Ну ко, YouTube! Unboxing! Nu re, kad tētis blogo, savējie tiek pie labumiem. LV par savējiem. We have spent 10 years innovating to create the ultimate floorball stick. Every day, your performance in mind. Every day, more goals in mind. Ready to be challenged. Pieslēdzamies lielvārdas sporta namam, kur tūdaļ LV Floorball līgas regulārās sezonas kārtējā spēle, trešās kārtas spēle un pašreizējie valsts čempioni lielvārdi Pat Pape savās mājās uzņem Ķekava RB un B komandu. Komandu, kas pērn finišēja ceturtajā vietā, iekļūstot pusfinālā, bet turpinājumā zaudēja gan pusfināla sēriju, gan arī arēnā Rīga spēle par bronzas medaļām. Šo spēli kopā ar jums vērošu es, Dāvis Dedumets. Abām komandām mainīgām sekmēm iesākusies šī sezona. Katrai viena uzvara, viens zaudējums. Ja lielvārdi sāk ar uzvaru šeit savās mājās pret floorball klubu Valmiera Betsafe. Un turpinājumā pagājušā nedēļā zaudēja izbraukuma spēli Cēsīs pret Lekringu. Tad Ķekava, kuras vārds ar Greinu Kirilko, mēs redzam vārtos pēc pretēja grafika. Vispirms viņi izbraukumā zaudēja Ulbrukai, bet pēc tam mājās uzvarēja Irlavu. Nu jāsaka, ka Irlavas komandu Ķekava apspēlēja papildu laikā ar rezultātu 8-7. Līdz ar to turnīra tabulā lielvārdi Pat Pape par 3 punktiem ierindojās pašlaik 7. Vietā, kamēr Ķekavai 2 punkti un viņi noslēdza labāko astotnieku. Cīņa sākusies. Šo spēli tiesā tiesneši pāris Vitālijs Ksenzovs un Pēters Freimanis. Un laiks iepazīstināt arī ar abu komandu sastāviem. Tradicionāli sākšu ar viesiem.
vietu vārtos ieņēmis Reinis Kirilko, kurš pašlaik aizvadīs visas sezonas spēles. Vārtos viņam ir trešais numurs. Pirmajā maiņā aizsardzībā Antons Žuks, lielvārds florbola audzēknis ar numuru 19, viņam pārinieks Kristaps Laugalis numuru 17, uzbrukumā numuru 13 komandas kapteins, komandas rezultatīvākais spēlētājs Klaus Jansons un ar viņu maiņā Markus Januševskis numuru 88 un ar 14. Numuru Toms Ķeirāns. Otrajā maiņā aizsardzībā Ralfs Sirmelis un viņa vārda brālis Ralfs Orsted, kuriem attiecīgi tātad 70. Un 21. Numurs. Uzbrukumā Endijs Ekleistraus numuru 88, Reinis Melgailis numuru 93 un Endijs Umbets Barus ar 12. Numuru. Pirmais moments pie lielvārdas vārtiem, bet Jansons nepārspēja. Maiņieku vārtsargu, bet pabeidzot par Ķēkavas viknējumu trešajā maiņā aizsardzībā Toms Gredzens, viņam numura 7 un ar otro numuru Ričards Orste uzbrukumā numuru 28 Mārtiņš Smirnovs, numuru 4 Mārtiņš Hertmanis un numuru 73 Patriks Zvejnieks, komandas galvenais treneris. Klaus Ozoliņš, viņam palīdz Kristens Rubenis. Nu un par maiņieku viknējumu. Maiņiekiem vietu vārtos ieņem Raivis Puzuls. Nē, tomēr nē, treneris ir pēdējā mirklī nomainījis, teica, kad sāks Raivis Puzuls, bet redz, ka vārtos ir ar 69. Numuru Lauris Kārkliņš. Aizsardzībā pirmajā maiņā aizsardzībā Armands Savins, numuru 21, kurš pašlaik ir komandas rezultatīvākais spēlētājs šajā sezonā. Viņam pārinieks Klaus Kaspars, numuru 90, uzbrukumā Didzis Neme, numuru 5, ar 8. Andrijs Paulovs un ar 27. Komandas kapteinis Jūris Sandis Jēgers. Otrajā maiņā aizsardzībā Kārlis Stugāns, numuru 23, un Maris Giņko ar 71. Numuru. Uzbrukumā Oskars Tūtāns, numuru 33, Nīks Blomfelds, numuru 7, un pirmā spēle šajā sezonā Sandim Mihailovskim, viņam numuru 13. Un visbeidzot, trešajā maiņā aizsardzībā Kārlis Degins, numuru 87, un Raivo Kīsnits, numuru 88. Uzbrukumā Toms Emils Jēkabsons, kuram 35. Numurs ar 30. Ralfs Fritsons un 36. Numurs Gvido Grjunbergs, kurš abās līdzinājās spēlēs ir atzīmējies ar vārtu guvumu. Tie, kas uzmanīgi klausījās, saprot, ka lielvārdai iztrūkums ir Iļas Tara Tūtina nebūšana šodien kopā ar komandu. Bet klāt nācis Sandis Mihailovskis, kurš aizvada pirmo spēli. Nu, Ķekavai šajā spēlē palīdzēt nevar Daniels Karlsons. Tals Forbola audzēknis, kurš pēc vienas sezonas Zviedrijā atgriezies Latvijā, bet ņemot vairāk, ka darbs atrodas tuvāk Rīgai nekā Talsiem, tad ir atradis sev jaunas mājvietas un pārstāv Ķekavas komandu bīstam epizodu. Un labi darbojas vārtos Reinis Kirilko, netiek pie saviem pirmajiem punktiem sezonā Jūris Sandis Jēgers. Jēgers smadziņas atrisinājuma dēļ izlaida sezonas pirmo spēli pret Valmieru un spēlē Cēsīs palika viņš bez rezultatīvitātes punktiem. Tūtāns atspēlē Marisam Giņko, vēlreiz Tūtāns. Nu, droši vien tie, kas vairāk sako notikumiem, ir pamanījuši, ka Ķekavas komandas pieteikumā ir parādījies ārzemju florbolists Daniels Fehers. Vārtsargs ar 30. Numuru. Viņš otro reizi ir pieteikts spēlē, pagaidām laukumā gan nav devies. Prasīja galvenam trenerim Klāvu Mozoļam, kad varētu būt šī vārtsarga debīte. Tad saņēma atbildi, ka gana drīz. Bet nu, vēl esot jāpierod pie ātrumiem, no trenera saprot, ka Vārtsargs ir teicis, ka Latvijā ātrumi ir lielāki nekā Slovākijā. Bet tikmēr Nīksa Blumfelds ar patālu metienu atklāja šīs spēles rezultātu, panākot 1-0. Pārspēja viņš Reini Kirilko un maiņieki ir vadībā. Brīdī, kad nospēlētas 4 minūtes un 5 sekundes. Precīzais metiens Nīkam Blumfeldam. Visticamāk bez piespēlēm. Nu, ja būs piespēle, tad
Tā tiks ierakstīta Sanda Mihailovska kontā, bet domājams, ka piespēlē nevajadzētu būt. Lai vai kā Nīkam Blumfeldam trešais vārtu gūmus šajā sezonā, tāpat viņam arī viena rezultīvas piespēle Cēsīs. Pagaidām ar vārtu gūmiem Nīks izceļās spēlējot savās mājās. Un tomēr ir Sandim Mihailovskim ir ieskaitīta rezultīva piespēle, tā kā Sandis arī jau savā pirmajā spēlē ir rezultatīvs. Gredzens uzsāka savas komandas uzbrukumu, Degins netiek viņš garām Jēkabsonam. Katrā no komandām spēlēja brāļi Degini, abi, protams, Ķekavas floorball audzēkņi. Renāts jau stabila vērtība Ķekavas komandā. Turpretim Ralfam nav izdevies sev izcīnīt vietu komandas sastāvā, un viņš ir pievienojies Lielvārdes klubam. Domājams, arī viņam papildus motivācija šajā spēlē nebūs jāmeklē. Ķeirāns met, bumiņu skar kādu no spēlētājiem, līdz vārtiem nenonāk, bet turpinās viesu uzbrukums Gredzens. Iepriekšējā spēlē viņš nopelnīja savu 100. Punktu virslīgā. Jansona piespēle neatrod Markusu Januševski un no jau Dīds Snem ar bumbiņu, bet nolēmja nesasteigt un spēlēt cauri aizsargiem. Viņš šajā sezonā abām komandām gan sekmīgi ir bijuši pirmie periodi, bet abām ir bijuši traģiski otrie periodi. Par otriem periodiem vēlāk Lielvārdi vienreiz ir uzvarējuši, vienreiz ir zaudējuši spēles pirmos periodus ar vārdu attiecību 3-4. Ķekava vienreiz uzvarējuši un vienreiz spēlējis neizšķirti un vārdu attiecību 4-1. Šajās spēlēs Neme pret Januševski. Nemes metiens Markus Pārlēts noši bloķē, bet bumiņu paliek mainiekiem Jēgers. Jēgers met, bumiņa līdz vārtiem nenonāk, iestrieks spēlētāju būs mārts, bet pēc tam fiksēts noteikumu pārkāpums vārtu priekšā kādam no mainieku spēlētājiem. Nu šķiet par šo sitienu Didzis Neme tiek sodīts, ar divu minūšu noraidījumu, bet tādā veidā, ka bumbiņa tiek ādot Ķekavai. Horstē. Nu, šodien šī vienīgā spēle. Gan Elvi floorball līgā, gan Latvijas floorball čempionā vispār nav citas spēles ceturtdienas vakarā. Viena spēle tika aizdīta vakardien Rimi olimpiskajā centrā. Kā jau to varēja prognozēt, FS Masters Ulbrak tika pie trešās uzvaras sezonā ar rezultātu 11-5, apspēlējot RTU Rockets. Būs spēles arī piekdien, sestdien un svētdien. Šī spēļa kā tātad sadalīt pa dienām, pa vienai spēlei. Lielākajiem floorball interesēm līdz ar to ir iespējas praktiski visas kārtas spēles, ja ir tāda interese, apmeklēt arī klātienē. Jēkabsons pa kreiso malu, bet pazaudē viņš bumiņties. To tūlīt pat izdar arī Zvejnieks. Gredzens nolēmja nesasteigt. Tūdaļ 8 minūtes būs aizritējušas spēles pirmajā periodā. Mūs tablo joprojām 1-0. Gredzens met no savas laukuma puses, jā, iesaistās spēlē. Kārkliņam viņš to arī izdara, bet pēc tam vēl arī atkārtots mēģinājums Ķekavai iekarot vārtus, bet nopat negaidīti labs metiens sanāca Tomam Gredzenam no savas laukuma puses. Labs gabals vēl līdz laukuma centram, nu, pēc tam atkārtoties metiens Klāva Jansona izpildījumā, tad gan bumbiņi lidoja vārtiem secen. Savīns, Pavlovs, metiens garām vārtiem met Andrijs Pavlovs.
arī viens no spēlētājiem, kas pirmo sezonu aizvada virslīgā. Sāvīns vēlreiz Pavlovs. Man netiek pie metiena labi, pret viņu aizsardzībā nospēlē Jansons. Šeit noteikuma pārkāpums, cīņa vēl arī pēc svilpes, tieši Pavlovs un nopretinē komandas Kristaps Laugalis. Bez tālākām nopietnākām sankcijām tiesneši atstāja šo epizodu. Cīņa varēs turpināties ar mājinieku uzbrukumu. Vitalim Cenzovam šī jau ceturtā spēle šajā sezonā, ko viņš tiesā LV Floorball līgā. Nevienam citam nav pat trīs, ja tā var teikt. Jau ar ātrā vienu Vitalis Cenzovs spēja skaiciņā pieredzējušākais. Vidēji spēlē 10 soda minūtes izrakstu šīs soģis. Pēdrim Freimanim otrā spēle. Viņš pirmajā savā spēlē, ko tiesāja šajā sezonā, 6 soda minūtes. Tā pirmā spēle Pēterim bija pagājušu nedēļu CSIS. Kopā ar Vitaliju Cenzovu šis pats tiesnešu pāris tiesāja iepriekšējo Lielvārdas Fatfight spēli. Tomēr kļūdos. Vitalijs Cenzovs ar Eriku Baueru tiesāja CSIS. Vitalijs pagaidām spēļu skaita ziņā pieredzes bagātākais šajā sezonā. Puse no pirmās trešdaļas aizritējus. Tiesnes aptur spēli jānomaina Bumbiņa. Rauls Fricons mūsu ekrānos. Hertmans ar Deginu cīnās. Hertmanim fiksēts noteikuma pārkāpums. Kārlis Degins ievada Bumbiņu spēlē. Kārlis Degins bija koncentrējies viegli atlētikai. Tagad ir atgriezies atpakaļ floorball laukumos. Tiesa nevajas Ķekavas komandas sastāvā, bet gan jau Lielvārdas krāsas pārstāvot. Degins mediens, labs mediens, Kirilko gan arī spēlē, gan sekmīgi spējot šo raidījumu atvairīt. Vēlreiz atkārtējumā Kārļa Degina mediens nebez grūtībām. Reinis Kirilko tiek ar šo raidījumu galā. Un Bumbiņu vārtos Mārkus Januševskis aizskrien pret uzbrukumā un burtis no nekā. Tiek līdz labam metienam un metiens ir rezultatīvs pārspēts arī Lauris Kārkliņš. Un šīs spēles rezultācija ir izlīdzināts. Šajā sezonā vismaz pagaidām Ķekavas pieteikumā ir tikai Mārkus Januševskis. Nav vairs pieteikumā Kristaps Januševskis, kurš gan jau pagājušās sezonas otro daļu praktiski nespēlēja. Pats no savas laukuma puses uzsāka reidu. Pilnīgi brīva vārtu priekša. Un Mārkus Januševskis met Bumbiņu vārtos. 1-1. Un šajā vārtu gumā gan nevienam no spēlētājiem rezultīvu piespēle nav konstatēta. Mārkus Januševskis pirmajā spēlē Ulburkā palika sausā, bet pret Irlau viņa kontā divi vārtu gumi un arī viena rezultīvu piespēle. Tagad viņš nopelnīs savu ceturto punktu un līdz ar to tieši Mārkus Januševskis pašlaik ir komandas labākais punktu guvējs šajā sezonā. No pirms vairākām sezonām Latvijas floorball savienība mēģinā iet līdzīgu soli, kā tas ir vairākās
komandu spēlēs, sevišķi populāri tas ir Šveicē, kad rezultatīvākais spēlētājs spēlē tādā speciālā formā, atšķirīgā formā. Nu, ja tādas būtu arī šajā sezonā, tad un ja vairāk ķekalniekiem punktu nevāktos, tad nākamajā spēlē jau tieši Markus Januševs. Tādu varētu spēlēt. Nu, šeit vārdu apmaiņas, tā ar Gredzenu un Giņko. Toms ļoti uzskatām parādu Marisam Giņko, kur tev doties, proti dodies uz savas komandas rezervis coliņu. Jo Bumbiņi ir ķekavs vienībai, kuri panākuši izlīdzinājumu. Nu jau domā par to, kā pārņemt vadību šajā cīņā. Labi, atkal spēlē Kārlis Degins. Šoreiz viņš izdara piespēli Jēkabsonam. Toms gan līdz tiešām bīstamam metienam netiek. Bet nu var jūs, ka ir tā pozitīvi uzlādējies Kārlis Degins šajā spēlē. Jau otrā labā epizoda viņa kontā. Ja tā turpinās, tad domājums arī rezultativitāte neizpaliks. Kļūdās Laugalis un viens pēc viens iziet Jēgers apmainu vārdsargu, bet tomēr paspēja ar kājām Kirilko Bumbiņu izteksēt Jēgeram no nulis lāpstiņas. Ļoti labi iespēja atkal mainiekiem tikt pie vārdu gluma, bet arī šoreiz nekā. Un te ir vārdu gums, kas notiek lielvārdas aizsardzības zonā. Markus Januševskis izsaiņo šo dāvanu un Ķekava jau ir vadībā ar 2-1. Lūkos matkārumā šķiet tur klausē Kaspars pārkombinējās, ja tā var teikt, savu vārdu tūmā. Un Markus Januševskis īsā laika sprīdī gūst savus otros vārtus. Šķiet nekas bīstams. Jā, nu rupi kļūdās Klaus Kaspars, dodot piespēli no aizvārtas uz savu vārtu priekšu ar domu, ka Bumbiņu nonāks līdz Didzim Nemem, bet pārķēra Bumbiņu Markus Januševskis un no krietni tuvākas distances nekā savā pirmajā vārtu gūmā. Markus atkal ir rezultatīvs un 2-1 vadībā Ķekava RB un B. Tūtāns Blumfelds. Blumfelds atstājas Stukānam, Kārļa metiens bloķē to. Savas komandas spēlētājs Sandis Mihailovskis. Sandis jau par Bumbiņu ar finta palīdzību. Mēģina ieviesīt Bumbiņu vārtos, tas gan neizdodas. Un pēc tam pārkārt noteikumi pret Reini Kirilko. Nu, tieši atsimētot arī pats Sānis Mielovskis. Taiso šuta fintu, trāp ar nūju pa pirkstiem vārdsargam, un tāpēc tiesneši arī nosil, bet te ir pacelt tiesneša roka. Un būs noraidījums Ķekavas komandai. Komandai, kas tajā mirklī atradās uzbrukumā. Par nepareizu sitienu noraidījums īsti neizpratu. Skatīsimies atkārtumā, kad vēl Mārtiņš Smirnovs. Viens no jaunajiem spēlētājiem dodās uz noraidīto spēlētājs soliņu par nepareizu sitienu. Jā, bija sitienas pasaudēja Bumbiņu aiz pretinieku vārtiem Mārtiņš Smirnovs un nesavaldījās un uzsit pa nūju Marisam Giņko. Ļoti muļķīgs noraidījums jaunajiem spēlētājiem. Un komandai jāspēlē skaitliskajā mazākumā. Nu, ja mēs pērni varētu teikt, ka Lielvārdē ir lielis skaitliskais vairākums. Tad pagaidām tāds tas nu galīgi nav. Šajā sezonā Lielvārdē pagaidām vairākums galīgi nevedās. Šī ir piektā reize, kad komanda spēlē vairākumā pirmajās četrās reizēs. Līdz precīzam metienam komanda nav spējusi izspēlēt. Arī tagad kļūda. Un Januševskis jau mazākumā dodas uz priekšu. Turpretim Ķekavai ir dalīts labākais skaitliskais mazākums. Ķekavai tāpat kā Cēslegringam. Četri noraidījumi un visi četri līdz šim ir izturēti. Tagad tad piektais mazākums Ķekavas komandai. Pirmā minūte ir izturēta arī šoreiz.
Dudāns, Mihailovskis, Jēgers, Blumfelds, Mihailovska metiens un vēl Savins laukumā. Mihailovskis, Savins. Meklēja Savins Dudānu, bet aizskar bumbiņu Jēgers. Mihailovska metiens labi, Kirilko spēlēja atvairot ar plecu šo metienu. Bet turpinās mainēkums Blumfelds. Blumfelds samīncinās, bet saglabā boņu komandai. Savīns. Negaidīts metiens, bet Kirilko spēlē pārliecinoši un met bumbiņu pāri visam laukumam. Divi ķēkavas spēlētāji paspēja nomainīties, bet vēl tikai 15 sekundes mainēkiem vairākums. Kļūdās arī Savīns, Ķērāns pietur bumbiņu. Tagad gan Toms nospēlēja pavirši. Bumiņu tiek pasot pēdējā sekundes vairākumā. Mihailovskis. Blumfelds atkal krīta. Ķēkava prasa spēli goļus. Viss soliņš ļoti aktīvi protestē, bet tiesnesis rāda, ka nav bijis spēle goļus. Lai vai kā Lielvārdi arī savu piekto skaitlisko vairākumu nav realizējis. Blumfeldam neveiksmīgs vairākums. Viņš pagaidām vienīgo vārdu daudos Lielvārdas komandai, bet skaitliskajā vairākumā divi tehniski brāķi Nikam. Tikmēr tiesnesis pienāk pie Ķēkavas soliņa un aizrāda, lai nav pārāk emocionāli. Lai nenopelna kādu nevajadzīgu noraidījumu par neapmierinātības izpausmēm soļu virzienā. Kārlis Degins pārkāp noteikumus, duciņā ar Melgaili. Ja Kārlis Degins spēlē, tad vecākais brālis Renāts šķiet pagaidām nav nācis laukumā Ķēkavas komandā. Četras minūtes līdz pirmā perioda beigām. Ralfs Orsta piebremzē. Spēles tempu un dodās uz maiņu. Žuks neizšķirās par metienu no savas laukuma puses. Ķērāns nonāca aizsargu pozīcijās, tāpēc ka Antons Žuks ir devies uz priekšu. Tagad aizsargu pozīcijās Ķērāns un Jansons. Abi aizsargi ir devušies uz priekšu un šeit noteikumi pārkāpums. Tieši Tomam Ķērānam uz skrien viņš virsū. Didzim Nemen. Izties gan, ka Didzis iespējams arī pats jau bija zaudējis līdzsvaru. Lai nekā spēle turpinās. Turpinās tā ar Lielvārdu Fatpipe komandas uzbrukumu. Kļūdās Savīns, bet kļūdās arī Ķērāns. Un šeit noraidījums Tomam Ķērānam. Pats viņš kļūdījās uzbrukuma ievadā un pēc tam jau pārklupina viņš Klāvu Kasparu. Un tas ir noraidījums un Lielvārdei vēl viena iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā jau otrā šajā trešdaļā. Un tie paši pieci vīri nāk laukumā mainiekiem. Savīns, Blumfelds, Mihailovskis, Tūtāns un komandas kapteiņs Jēgers. Ķekojai stāvēsies Barrus, Sirmelis, Gredzens un Melgailis. Tiesneši vēl lūdzu bumbiņpuikam uzkopti grīdu segumu. Nepilns 3 minūtes līdz trešdaļas beigām. Lielvārdei svarīgs skaitliskais vairākums. Lai atjaunotu līdz svaros rezultātu tablo. Savīns. Savins jāskaita arī pagājušā sezonas beigas. Sešās spēlēs pēc kārtas ir atzīmējies ar vārtu gūmiem.
raudzēsim, vai šodien šī sērija tiks pagarināta līdz 7 spēlēm. Jēgers astāja Savinam, Armands nemet, tagad Armands met, bet bloķē viņa metienu Ralfs Sirmels. Gredzens 1-3, pret 4, joprojām Gredzens saglabā bumiņu savai komandai. Lieliski nocīnās Toms un nu jau Markus Januševskis aiz pretinieku vārtiem. Un šeit jau varēja nopelnīt arī Markus Januševskis vēl vienu noraidījumu. Līdzīga situācija kā Ķeirānam ar Klau Kasparu. Šoreiz mazais sots un vēl 50 sekundes vairākums liela vārtpēkpēju komandai. Garām vārtiem Tudāns, pirmais pie bumiņas Laugalis. Bet to uzreiz pazvēja Mihailovskis Tudānam. Oskars samīnstinās un neizšķiras par metienu no labas pozīcijas. Vēl 20 sekundes soda laiks Ķeirānam. Toms jau ceļas kājās, soķis liek apsēsties. Vēl pieteikam daudz laika mazākumā. Ko spēlēt komandai Jansons, kā teoreiz labi darbojas aizsardzībā, bloķējot Jēgera metienu. Un Mihailovs sadruģo Savinu un viens uz viens. Jansons tomēr netiek pie bumiņas, tagad jāsteidz ātri atpakaļ. Jēgers divi tikai aizsardzībā paliek Ķekavai. Jēgers met vienreiz, met otrreiz. Vairākums beidzies, Jēgers paliek guļam uz laukuma. Saķērs potīt un tagad arī atskana tiesneša svilpe. Nu, pamatīgi noriskēja Ķekavas komandas skaitliskajā mazākumā, izveda viņu viens uz viens. Klau Jansona, kurš nepaspēja aizsardzībā, pēc tam vēl Januševskis gājos. Bumiņas pārķeršana un divatā aizsardzībā paliek Laugals un Žuks, bet mainīgi šo epizodu neizmanto. Nu, cerams, ka viss būs kārtībā ar Juris Andi Jēger. Neveiks bija viņam sākus šī sezonu, pārstāvot Latvijas izlases pārbaudes turnīrā. Iedzīvojās smadzeņu satricinājumā un tagad problēmas ar labās kājas šķiet potīti. Tā kā līdz pirmā perioda beigām vēl 48 sekundes. Nu, nespēja ar saviem spēkiem Jēgers atstāt laukumu. Nu, tagad 10 minūtes viņa un mediķa rīcībā, lai dabūtu atpakaļ uz spēkām komandas kapteini jau uz spēles otro periodu. Ginko un Melgēlis cīnīsies par bumbiņu. Bumbiņa gūst Ginko, Mihailovskis. Apspēlē viņš Sirmeli, Mihailovskis apspēlē arī Kirilko, bet Rēnis ar roku tomēr spēja atvairīt Mihailovska metienu. Un rezultāts nemainās. Iespējams, ka pēdējais uzbrukums cīņas pirmajā trešdaļā. Horsta pietur bumbiņu vēl 15 sekundes līdz pārtraukumam. Tagad sako tālu piespēlu uz vārdu priekšu, tur Sirmelis, tur arī Kleistrovs, kura metienu bloķē Ginko un Blumfelds nepaspēja tikt līdz metienam, bet pats ar savu nūju dabū pa pakausi. Un ar to arī spēles pirmā trešdaļa noslēdzās, lai gan tieši šis vīrs atklāja maču rezultātu, panākot 1-0 lielu vārdu pat pēj labā, turpinājumā divi vārti Markusam Januševskim un pārtraukumā Ķekava ir B un B dodās, esot vadībā ar 2-1. Pārtraukumā dodamies arī mēs un būsim apakaļ uz cīņas otro trešdaļu. We'll be right back.
Sieras nav liepē sēli. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas sieras ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Aploksnes ir labākais risinājums. Yeah. Ja to pieda aploksnes, tas viss ir forši. Un tā bija Dubajā, kad pasaka, nu, jūs vinnēsiet, jums būs tik un tik. Yeah. Un tas tieši motivēja. Bet, nu, zini, ka tev atnāk kaut kāds tur nu, vadītājs un saka, nu, tu tur ne tā nospēlēji vai vēl kaut ko. Un tev, nu, čalīt, nu, nopietni, man ir treners. Es viņu klausos, tev kaut kas nepatīk, atlaid, viss kārtībā. Bet, nu, nečikarē man smadzenes. Tu nekad neesi spēlējis basketbolu. Tu, tu nekad nespēlēsi. Tu nekad vairs toču nespēlēsi, vai nu tu uzticies, vai nu mēs ejam, jo man ir treners, nu, kā filozofiju mēs piekopjam, strādājam, ja tas neiet kopā, nu, jā. Bet tad tu saki, aplokšņa princips tomēr strādā, jā? Vienozīmē. A kas strādā labāk, prēmija vai žagars? Kad tev piedrauk, šobrīd žagars, jo mēs ilaizam laukumā ar 17 piespēles. Tas skaidri. No... Ozola zieļa žagars, ne? Protams. Bet, jā, kas motivē labāk? Prēmija vai pēriens? Tas, ka tev izmetīs ārā vai tas, ka tev piesolīs vēl liekus 10 tūkstoši? Nu, lieta ir tāda, ja tev piesol 10 tūkstoši, tu lai spēc likti, nenozīmē to, ka tev neizmetīs ārā. Tā ka tur visādi var būt, arī, bet nu, tur vienmēr jāstās kontekstā, kādas ir kluba iespējas. Nu, skaidrs, ka Ja klubs nevar to nodrošināt, paņemt labu speciālistu, bet paņem vidēju un ar prēmēšanas sistēmu, tad viņš iedod pamatu, bet ja tu visu laiku vinnē, tad tu, nu, attiecīgi arī klubam ir vieglāk nopelnīt caur sponsoriem. Tā ir normāla pieeja. Jautājums ir, kāda līnija tu spēlētājs esi, uz kuriem tu brauc, nu, tur ir ļoti atkarīgs no situācijas. Mm-hmm. Un skaidrs, ka NBA tas nenotiek, tur ir pavisam cits principi, nu, tu aizbrauc uz, nezinu, tur, Arābu valstīm tur ir citi principi, tā kā tev ir jāsaprot, kur tu eji, pie kā tu eji, un viss sliktākais, man liekas, kas var būt, nu, ir pa piemēru barons. Mēs ļoti labi saprotam, kādi spēles noteikumi bija ejot uz baronu. Līdz ar to, ja kāds atnāk uz baronu un sāk veidot savu stilu, tas ir nepareizi. Tur ir komandas vadība, tur viņi skaidri nospraudusi savu vīziju, savas vērtības un prioritātes. Nu, vai tu to akceptē, vai tu to neakceptē. Mm-hmm. Bet nevaino viņus. Tas ir viņu redzējums. Mm-hmm. Ja tu tam nepiekrīti, ej uz citu klubu. Nu, jā, un barons ne tikai piemērs, vai ne? Tad tu var saukt arī citus piemērs, kur vienkārši tā ir, vai ne? Vienkārši tā ir, un tev ir tev un tavam aģentam ir jāuztaisa skautings, kur tu jutīsies labāk un ko viņi grib sasniegt. Mm-hmm. Un kādas ir viņu kādi mērķi un vērtības. Un ja tu to piekop, tad viss ir tad dzīvo laimīgi un viss ir kārtībā. Ja tu aizēji, ja nemaldos, Krievi arī bija viens kluba prezidents, kurš pats gāja spēlēt. Mm-hmm. Un tev ir jāsaprot, ka to treniņā arī no tāda prezidenta pa mutu arī var dabūt. Nu, tā vienkārši ir. No, jā, un tad vienkārši tad tu neej uz turien. Ja tu baidies ar kaut kādu situāciju, bet vietu saprot, ja to sapiķo tur, es nezinu, pusi miljonu, tad tu zini, pa ko tev maksā.
mājās. Ko tu tur dari? Tētis domā, ka ir barista. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? Elvī visi savējie. Elvī par savējiem. Namā, kur pēc aptuveni divām minūtēm atsāksies LV Floorball līgas regulārās sezonas spēles tārt. Vietējo Lielvārds ar Pēpu un Ķekavē ar B un B. Pēc 20 minūtēm ar 2-1 vadībā viesi no Ķekavas, lai gan redzam, ka tik atklāts maču rezultāts, kad bija nospēlētas nedaudz vairāk kā 4 minūtes. Vārtu priekšā pacīnās Sandis Mihailovskis, atlets bumbiņu pie Nika Blumfelna, kurš ar Patēlu valkošo metienu pārspēja Reina Kirilko, panākdams 1-0. Turpinājums gan izpaliek, jo atlikušajā laikā mainieki pie vārdu guviem netiek, lai gan bija arī divas iespējas spēlēt skaitliskajā vairākumā. Šeit redzam, kā Markus Januševs, kas iegūst bumiņu savā laukuma pusē, pāriet pāri laukuma centra līnijai un arī ar valkošo metienu apēram no tādu pašā tālumu kā Blumfelds. Pārspēja Kārkliņu, panākdams 1-1, un pēc tam kļūda savā aizvārtē. Vienam no pieredzējušākiem, šeit vēl Jēgera izgājiens, ar kuru tiek galā Reinis Kirilko, bet epizode, kur viens no pieredzējušākiem aizsargiem, Klaus Kaspars, rūpi kļūdās no savas aizvārtes, dodot piespēli uz vārtu priekšu. Bumiņu pārķera Markus Januševskis un no ļoti tū. Atālma ar nojas nē, ar to pusi met to Kārkliņa vārtos. Vārtsars absolūti nebija gatavs šādam notikumu pavērsienam. Skatījās uz otru pusi un Markusam viegls vārtu guvums. Nu vēl pāris epizodes, kur lielis darbojās Reinis Kirilko. Reinim darba gana daudz, jo lielvārtei saskaitīti 16 metieni pa pretinieku vārtiem. Pati Ķekava atbildējusi ar 7 metieniem pa pretinieku cietoksni. Reins Girilko 77,6% atvarītie metieni un 6,27 vārti viņam vidēji spēlē ielaisti šajā sezonā. Kārkliņam 75% atvarīto metienu, bet ņemot vairāk, ka viņš ir nospēlējis tikai nedaudz vairāk kā puses spēle, tad viņam 11 vārti vidēji spēlē, nu skaidrs, ka šī statistika nav pārāk objektīva. Ja Lauris nospēlēs visu spēli šodien, tad esmu droši, ka viņam vidējais rādītājs vairs nu netuvu nebūs 11 ielaisti vārti vidēji spēlē. Bet nu ko, viss ir gatavs, lai varētu spēli atsākties ar otro trešdaļu, otrajā periodā no mūsu pa kreisi Reinis Kirilko un Ķekava ar B un B vārtu no mums pa labi. Joprojām vārtos Lauris Kārkliņš, tātad lielvārda Petpipe cietoksnis. Jāpiesamē, ka mainīgi pirmajā periodā arī neizmantoja divas iespējas spēlēt skaitliskajā vairākumā. Tā kā joprojām komanda, kas pēn bija starp trim labākajām vairākuma komandām, šajā sezonā nulīta iegūtajiem vārtiem, spēlējot klasiskajā vairākumā 5-4. Jā, viņi guva vārtus, manuprāt, pat divus. Pagājušajā daļa Cēsīs spēlējot formātā 6-5. Nu, ja nu Ševska bumiņa atstāja laukumu, tiesneši rāda, ka bumiņa paliks Ķekavai. Nu, bija epizode, kurā es domāju, ka tiesneši neredzēja. To arī tagad Vitalijs Ksenzovs norāda Kasparam Kreimanim, lielvārds galvenajam trenerim. Tī ir instinktīvi atdeva bumbiņu soģi uzbrukumā esošai komandai. Melgales tiek ārā no Māris Giņko skalām. Thank you.
Hello, kas iztraucē. Es ķekels komandas plāmas uzbrukumā. Tūtāns. Degins, nu manās gadījumā viens no aktīvākiem neapšaubām pirmajā periodā. Tagad labu atkal Degina piespēle vārtu priekšā Blumfeldam. Niks negaida šo pumiņu. Ginko, labi spēlē Ginko. Na, epizodes noslēgums gan izpaliek. Maiņas abu komandu sastāvos. Pagaidām šķiet, ka treneri nav veikuši nekādas rokādas virknējumos. Kīsnicis pašlaik laukuma aizsardzībā kopā ar Giņko. Degins spēlē iepriekš. Iespējams, ka Degins ir pārbīdīts uz uzbrukumu. Pastīsimies cīņas turpinājumā tikmēr Fritsons. Fritsons tiek pārgrūst pāri apmalēm. Nu, Fritsons arī savu karjeru sāka tieši Ķekavas komandā, bet nu jau ilgāku laiku ir kopā ar lielu vārdu Petpai. Jā, nu mainieki ir veikuši tomēr rokādas. Un tagad aizsardzībā nāk Kaspars kopā ar Stukānu. Stukāns pirms tam bija otrajā maiņā. Un uzbrukumā Neme Paulovs. Un Armands Savins. Nav Juris Sandis Jēgers. Juris Sandis Jēgers iedzīvojās potītas savainojumā un otrajā periodā nespēlē. Un tagad skatos uz pie komandas soliņa. Jā, Jurim Sandim Jēgeram. Ledus komprese ap labās kājas potīti, tā kā ļoti iespējams, ka kapteinim šī spēle beigusies priekšlaicīgi. Un tāpēc ir nepieciešams rokādus un Armands Savins tiek pārbīdīts uz uzbrukumu. Un ļoti iespējams, ka lielvārdu pāries uz spēli ar trījiem uzbrucēju trīniekiem un diviem aizsargu pāriem. Otrā maiņa uzbrukumā bez izmaiņām Tūtāns Blumfelds Mihailovskis. Sands arī izdara metienu un aizsardzībā Ginko tagad kopā ar Deginu, kurš ir pacelts no trešās maiņas. Skatīsimies vai ar diviem aizsargu pāriem vai tomēr ar pieciem aizsargiem, jo iepriekšējā nomaiņā arī Kīsnicis tomēr spēlēja ar Marisu Ginko. Ginko nesenāk metiens Marisam. Pirmais pie bumiņas gan ir Tūtāns. Spēlē ārā Deginam, Kārlis atstāja vēl vienreiz Mihailovskim. Un Sanda metienu bloķē Antons Žuks. Labi, arī kopā vairākas gadus pavadījuši tieši lielvārdē. Nu jau Januševskis Jansonam. Kārlis meta garām vārtiem. Un tagad Jansons jau strādāja aizsardzībā bloķējot Tūtānu. Centienus iekarot vārtus. Jā, Kīsnicis arī spēlē tā kā ar pieciem aizsargiem. Pašlaik cīņu turpina lielvārdu Petpai. Degina metiens bloķē to Melgailis. Un pēc tam, manuprāt, Melgals pārkāp noteikumus, bet Svilta nesako. Un beigās epizoda noslēdz ar to, ka bumbiņ no lielvārds komandas floorbolista atstāja laukumu.
Eders, Sants Eders tikko devās prom no arēnas. Tur iespējams pat dosies jau uzreiz uz slimnīcu, jo katrās bija viņš kopā ar komandu otrā perioda sākumā. Tagad devās prom no arēnas. Jānsovs skaisti apspēlē Štukānu un uzliek bumbiņu uz Nojas Lārtiņas Markusam Januševskim. Markus gūst trešos vārtus spēlē, panākot 3-1. No šeit vismaz pusa no vārtu gūma neapšaubāmi Klāvam Jansonam, kurš skaisti tika vaļā no pretspēlētāja. Redzam atkārtumā, kā Jansons apspēlē Štukānu un izcila piespēle Markusam Januševskim. Markus raida bumiņu vārtos. Januševskis kļūst par 9. Spēlētāju, kam par godu redzam laukumā cepures šajā sezonā. Rolands Koļevskis no Ulbrukas divas reizes jau šajā sezonā ir atzīmējies ar vismaz trim vārtiem spēlē. Šeit epizode starp Deginu un Barrusu. Barrus pārlaik Deginu pārlaukumu apmalē, bet pēc tam pacendīs dabū ar nūju pa pakausi. Un tātad Koļevskis vakardien pret RTV Rockets gūt 3 vārtus, bet pagājušā nedēļā pret savu dzimto Bauskas komandu viņam pat 7 vārtu spēle. Kailovskis labi pacens atgūst bumiņu komandai, Blūfelda metiens, bet tiek ar to kal galā Reinis Kirilko. Aizvien atsāk un atsāk kļūst spēle. Kailovskis un Gredzens šoreiz. Un šeit Tutāns pagrūž mazāko no Orstēm. Žuks ieveda bumiņu spēlē. Emocijas sakāpinātas, bet nu vismaz uz mirkli tās ir atkal rimušās. Un cīņa var turpināties. Atālu prom no bumiņas pārkāp noteikumus Jansons, šoreiz gan nekas. As vārtu laukumā viņš nospēlē un netīšām saskrējās ar Alielvāru Petpēku komandas vārtsaru, tāpēc bumiņa tiek ādota mainiekiem 6 minūtes nospēlētas otrajā periodā. Esam redzējuši vienus skaistus vārtus šajā trešdaļā, kas ļāva viesiem vēl vairāk palielināt pārsvaru šajā mačā. Neizdodas Jansonam atbruņot Jēkabsonu Kīsnīts. Netiek garām viņš Laugalim. Laugalis Ķeirāns. Ķeirāns dziļāk stūrī Jansonam, pret viņu atkal Jēkabsons. Jēkabsons krīt, bet tieši viņš pārkāps notikums ļoti ātri. Jansons ievad bumiņu spēlē. Ķeirāns līdz metienam netiek. Pamatīgas ovācijas no Ķekavs rezervistu soliņu. Izdancina Marisu Giņko. Pretnieku laukuma pusē tikmēr Melgaiļu metiens. Vieglas laupījums izrādās Kārkliņam. Barros atbruņo Štukānu. Štukānam vēl viena kļūda šajā trešdaļā. Viena jau noveda pie vārtu zaudējuma. Tagad Kārlis pārkāp noteikumus pret Barrusu.
kastē. Nu, pozicionāli spēlē viesi. Kleistrovs neuzķēra bumiņu, bet pirmais pie tās ir Sirmelis. Ties viņš pret diviem. Un bumiņu zaudē, bet arī Savins nekur tālu netiek. Barus smēt, bloķē Dicis Nemeli. Nākamāds Savins dodas paskai savām ierastajām vārtu gumam. Taču netiek viņš garām Barusam un atkal aktīvi tur. Dunkāšanās un apusējs noraidījums Savinam un Barusam. Un tiek pasaukti kapteiņi Klaus Jansons un no jau Maris Skiņko. Šajā spēlē, lai gan sāka kā kapteinis Juris Andris Jēgers, bet par cik Juris nevar spēli turpināt. Tagad Maris Skiņko un atsimžot tiesneši arī rāda, ka pārāk daudz šīs te... Var teikt arī tā, ka nesportiskās darbības, vairāk šīs te dunkas, grūšanas, tādas slētas ķeksēšanas. Bija tikai laika jautājums, kad būs noraidījumi. Nu, tagad apusēs norims Barus un Savins. Un komandas turpinās spēle formātā 4 pret 4. Blumfelds un Januševskis cīņā par bumbaņu. Tieši šie divi spēlētāji ir gūši pagaidām visus četrus vārtus šovakar šeit lielvārtē. Ko rekomendēja labāk, sekmēsies spēlējot formātā 4 pret 4. Januševskis atbruņo Deginu, bet Žuka piespēlē līdz Januševskim nenonāk. Lielvārds šajā sezonā 4 pret 4 spēlējot vienus vārtus ir zaudējusi, iemetusi nav. Ķekavai 0-0 bilans šādā formātā. Tūtāns, Degins lauž uz priekšu piespēlē, Ginko apakaļ Tūtānam. Skaists vārta kūrums, vārta pērtāju komandai. Iet vēl meklēt kāšķi Kreimanis pie Barusa. Jo, emocijas ir sakāpinātas, vēl Dīdis Nemme iet pakaitināt. Endi Umbertu Barusa turpinās šī te slēptā cīņa, bet kas par vārta gūmā kā lielvārdai. Tūtāns un skrien Degins uz vārtu priekšu, bet piespēl sakot nevis Deginam, bet Marisam Giņko un Giņko zibenīgi atdod atpakaļ Oskaram Tūtānam. Osis mēt bumbiņu vārtos un 2 pret 3 un tiesneši nāk un arī saka, ka visu ir redzējuši un dzirdējuši, ka turpinās šīs te verbālās arī divcīņas starp spēlētājiem arī. Aiz laukuma apmalēm. Labākā 4 pret 4 spēlējot lielvārdu. Vismaz pagaidām ir bijusi labāka, bet vēl minūte un 5 sekundes jātupina spēlēt. Šādā formātā Gredzens pats pakrīt. Un no jau Nemme uzbrukumā. Nemme spēlē atpakaļ Stukānam. Kārlis uzreiz nepieņem bumiņu, līdz ar to spiests doties savā aizvārtē. Blumfelds iekrīt Ķekava, kāpēc nenāk laukumā? Ceturtais spēlētājs pamatīgi aizguļās. Renāts Degins ir nācis laukumā šķiet pirmo reizi šajā spēlē. Blumfeld metiens Kirilko labi spēlē, bet Ķekavai bija problēmas. Varēja iziet tīri viens uz viens lielvārdi, varbūt nedaudz noskopojās ar piespēli. Negaidīja, kad Ķekavas spēlētājs viens dosies uz maiņu, bet vietā nenāks. Renāts Degins, Laugalus apskumas pilnā sastāvā un Toms Gredzens uzreiz gūsta vārtus. 4 pret 2, tā kā formātā 4 uz 4 labāki bija lielvārdi. Tie ir statistiski, jo šis vārdu gūms jau ir gūts abām komandām spēlēt vienādos sastāvos, bet nu, praktiski var teikt, ka šis appusējais noraidījums neko globāli spēlē nav mainījis. Katra komanda pa vienai reizei ir bijusi precīzi. Pirmais rezultatīvēts punkts šo sezonu Kristapam Laugalim, viņam piespēle un Toms Gredzens met bumiņu vārtos. Otrais periods ir precīzi pusē.
rezultātu starpība nav mainījusies. Katra no komandām gūsi. Nu, ir mainījies. Katra komanda gūs pa vieniem vārdiem pēdējo pāris minūšu laikā, bet atceramies, ka trešdaļas ievadā Markus Januševskis garīgi guva vārtus. Tā kā pēc pirmā perioda 2-1, pēc otrā perioda puses 4-2. Kleistrovs pārģērbu viņu Barrus. Barusam neizdodas tikt pie metiena. Labi Kleistrovs spēlē ar bumbi ar augumu un atgūst bumbu Ķekavai. Klibodams atkal arēnā atgriežas. Jūris Sandis Jēgers. Nelielu vārdu dodās savā kārtējā uzbrukumā. Neprecīza Blumfelda piespēle. Tutāns lielā ātrumā, Tutāns met. Un tur jāstās vai nu Kirilko vai vārdu konstrukciju nāk. Talkā Ķekavai Blumfelda metiens tiek bloķēts. Un šeit Orste pārdina pārlaukuma apmalai pretinieku spēlētāji. Tiek sveikā ar mazo sodu. Atkārtojumā Tutāna metiens vārtu staps. Vārtu staps nevis Reinis Kirilko. Šoreiz ir stāv ceļā tam, lai Osis gūtu savus otros vārtus spēlē. Januševskis atstāja bumbiņu Jansonam. Januševskis nu varēja arī iedot vēl vienu ekstra piespēli. Šoreiz Markus Jansons pārķēra Jansons un Kārkliņš. Divas atkal izcilas iespējas Ķekavai. Bet avas paliek neizmantotas. Otrā perioda Ķekava ir labāka komanda laukumā. Un tas atspoguļojas arī uz rezultātu tablo. Nemet tikmēr met garām vārtiem. Labi, Pavlovs pacīnās atgūst bumbiņu, bet neļauj Jansons viņam tik metienu pozīcijā. Ātri ievad bumbiņu spēlē, bet par rīpoļošu bumbiņu to ir darījis līdz ar to. Spēles priekšmets nonāk Ķekavas rīcībā. Bumbiņu vārtos, bet vārgums netiek ieskaitīts. Endijs Kleistrovs mirkli iepriekš pārkāp noteikumus uzstot pa nūju pretinieku spēlētājiem. Un liela vārda. Var doties pakaļ savam vārtu gūmam, kas notiek krīt. Degins, tas kurš liela vārdas Degins. Neķekavs Degins. Šķiet tikai vienu nomaiņu iznāca laukumā, kad komandas spēlē 4-4. Ja skaitīt liederības koeficientu, tad nopelnīja viņš plusiņu tajā brīdī, jo Toms Gredzens guva vārtus, spēlējot vienādos sastāvos, bet ir Blumfelds! Anīks Blumfelds! Anīks Blumfelds! Viņam otrie vārti spēlē. Un rezultāts tiek samazināts līdz 3-4.
Nu, tā vienīši tās, kā būs vēl viena spraiga spēle līdz pat maču galotnei. Tu tā nav būs rezultīva piespēle. Un Niks Blumfelds gūst savus otros vārtus šovakar. Jāuzkopa laukums pēdējās epizodēs. Vairāk kārt spēlētāji krita. Redzens atrod viņš Zvejnieku. Patriks Zvejnieks ir rezultatīvs jauniešu čempionātos. Arī viņam pirmā nopietnā pieredze šo sezonu spēlējot jau LV virslīgā. Paulos Strāp ar savu nūju pa seju Stukānam, kurš atrodās uz rezervistu soliņu tajā brīdī. Sešas minūtes līdz otrās trešdaļas beigām. Laugalis atstājumu ķērānam, bet toms netiek metiet pozīcijā. Labi nospēlē Paulos. Ķērāns gan joprojām ar bumbiņu. Januševskis atbrīvojās, prasa piespēli. Ķērāns noskrējas pilnu aplu apkārt laukumam. Januševskis ārā Laugalim. Laugals uz vārtu priekš neprecīzi un Savins jau dodās savā uzbrukumā. Savins individuāli, bet nepārspēj viņš Kirilko un arī pēc tam Paulovam. Neizdodās pierakstīties ar saviem pirmajiem vārtiem virslīgā. Jansons pazaudē bumbiņu, bet to kā spēj saglabāt. Pārkārtums pretē Klau Jansona. Viltīgi Klaus dod uz vārtu priekš, pa gaisa bumbiņu gan netrāpa ķērāns, bet izprovocē pretē sevi noteikumu pārkāpumu un Klaus Kaspars dosies uz sodīto spēlētāju soliņu. Pirmais vairākums šajā spēlē jau Ķēkavas komandai. Liela vārda divas reizes neizmantoja. Vienu vīru pārsvaru laukumā un tagad pirmā iespēja Ķekavai šovakar spēlēt skaitliskajā vairākumā. Ķekavai viduvējs vairākums, trīs vairākumi bijuši, viens ir realizēts. Liela vārdai bijuši pieci mazākumi, no kuriem izturēti ir trīs. Protams, sezona tīko sākusies, tā kā šie procenti gan vairākumā, gan mazākumā pagaidām vēl nav sevišķi objektīvi. Lai komandas nospēlē kāds 5-6 spēles, tad jau varēs kaut ko vairāk sākt secināt. Barus, Ralfs Orste, Gredzens, kurš izdara spēcīgu metienu. Žuks un Kleistros nākuši laukumā Ķekavai. Mainekiem aizstāvās Tutāns Degins Blumfelds Giņko. Arus, med, labi spēlē Orste. Vēl pusotra minūta vairākums Ķekavai. Ķekava maina savu piecinieku. Un domājums, ka tagad var teikt, ka nāk galvenie spēki laukumā. Januševskis, Ķērāns, Jansons, Laugals, Melgailis. Mainek tikmēr tikai Niku Blumfeldu sūta uz rezervistu soliņu. Viņa vietā jaunais Paulovs.
Jelgailis met, kā viņš pārvietojas vārtos un atsit šo metienu. Teirāns met un garām vārtiem. Vēl minūte vairākums Ķekavai. Laugalis, Jansons. Melgailis met vēlreiz atsit Kārkliņš. Un pēc tam Janus Šejuskis pārkāp noteikumus pret Kārli Deginu. Tutants un Degins dodas malā. Giņko šķiet spēlēs visas divas minūtes. Viltīgi devās uz priekšu. Blumfelds arī savīts mēģināja dot piespēli. Tā gan īsti nesanāk, bet Blumfelds ar bumiņu. Viens ar nulis, nē, ar to pusi. Kirilko ir joprojām lielisks vārtos. Kas tam arī Kirilko savulaik spēlējis ir lielvārdas kreklā. Vēl 22 sekundes vairākums Ķekavai. Izdevās lielvārdai uz laiku atspiest pretiniekus tālāk no saviem vārtiem. Tagad jau jauks iekņēmis laukumā Ķekavai. Zvejnieks ir nācis laukumā, viņam arī tiek adresēta piespēle. Ķeirānu vietā nācis Patriks Zvejnieks. Melgailis met garām vārtiem. Pirmais ir Bumiņš Blumfelds un Klaus Kaspars ir atpakaļ laukumā. Arī Ķekava savu vairākumu neizmanto un vēl Kaspars varēja nonākt uzreiz labā pozīcijā. Metiens izpildīts Giņko personā, bet arī šoreiz labāks ir par laukumu spēlētāju vārtsargs Reinis Kirilko. Un vēl viens noraidījums un arī šoreiz. Klāvam Kasparam. Vai apusējis noraidījums Savinam un Gredzenam. Šeit epizode, kur Kaspars uzskrien virsū Smirnovam, bet uz solīto soliņu dodās Toms Gredzens un Armands Savins. Tā kā otrais apusējais noraidījums šajā spēlē. Un komandas atkal spēlēs formātā 4-4. Barus aiz pretinieku vārtiem ar bumbiņu. Januševskim spēle turpinās. Barus met Kārkliņš atsit. Un tagad 2-1 pret mainiekiem. Un šeit tīri bumbā nospēlē Barus. Un pēc tam Niks Blumfelds divas reizes sit pretiniekam pa muguru. Noraidījums būs un šķiet kā Nikam Blumfeldam. Nu, nesportiski nospēlē Niks šajā epizodē. Redzam, šeit viņam tīri izsit bumbiņu Barus. Pēc tam lūk viens Duncis un vēl vienreiz sita viņš endiem Umbertam Barusam. Tā ir nesportiska uzvedība. Divu minūšu sots, tā būs labākais iespējamais scenārijs Nikam Blumfeldam, bet tiesneši savā starpā apspriežās. Vai nebūs bargākas sankcijas pret divu vārdu autoru lielvārdu Fatpipe komandā. Ja būs lielāks sodamērs, domāju, ka Niks nevarētu arī diži iebilst par to. Jautājums, vai tiesneši redzēja šo epizodu. Divas plus desmit šķiet. Jā, pareizi nolasīju
tiesneša ziņojumu. Tad 2+10 minūtes Nikam Blumfeldam. Tas varētu arī būt objektīvi. Tādā gadījumā vēl kādam spēlētājam jādodas uz norēto spēlētāju soliņu no Lielvārdas komandas. Diskusijas gan vēl turpinās. Vai arī Barusam ir noraidījums. Un šodien tiesam grūta spēle soģiem. Jau no pirmajām minūtēm. Un tieši tā arī Barus dodās uz noraidīto spēlētāju soliņu. Nu šeit gan man grūti pateikt par ko, jo tad, kad viņš izsita bumbiņu, tad tiesnesis pacēla īkši augšā, ka ir nospēlējis tīri. Nu, pēc tam, nu, jā, nu kaut ko varbūt ir pateicis, bet nu, viņš saņēma katrā ziņā divreiz dunkas no Blumfelda. Diskusijas vēl turpinās. Katrā ziņā 3-3 paliek laukumā. Komandas. Daudz brīva laukuma. Līdz ar to arī Renāts Degins velk nost formas tērpu. Viņš ir ļoti tehnisks spēlētājs un viņam tik daudz brīvas vietas var nākt par labu. Pazaudē no Melgailes un tas varēja maksāt vārtu zaudējumu, bet tomēr tūtānu metienu bloķē Jansons. Mainās lielvārdieši. Blumfeldam ir 4 minūšu noraidījums. Tā parādās spēles protokolā. Mihailovsku metiens tiek ar to galā Kirilko, pēc tam Kirilko tiek galā arī ar Degina metienu. Un nu jau 3-2 pretrūkums Jansons bloķē viņa metienu Ginko. Sākusies trešdaļas pēdējā minūte. Jā, Blumfeldam 4 minūšu sots un Barusam 2 minūšu sots. Tāds ir beigās tiesnešu verdikts. Tā kā vēl 23 sekundes formātā 3-3. Pēc tam vēl kādu mirklīti 4-4. Un pēc tam 2 minūšu vairākums būs Ķekavai. Bet mums vēl 30 sekundes līdz perioda beigām. Gredzens un Savins jau ir gatavi doties laukumā. Komanda spēlē 4-4. Mihailovsku metiens tiek bloķēts. Januševskijs. Stukānam noteikumu pārkāms vēl 10 sekundes soda laiks. Barusam 2 minūtes un 10 sekundes Nikam Blumfeldam. Pēdējā sekunda šajā trešdaļā. Ķērāns krīt. Savins var paspēt izrīt metienu. Metiens seko ar to tiek galā Rēnis Kirilko. Un tas nozīmē, ka spēles otrā trešdaļa noslēgusies. Daudz noraidījumi. Un vēl turpinās diskusijas. Tagad Ķērāns un Blumfelds. Asumi turpinās arī jau pēc trešdaļas beigām. Vārts savējos prom Klaus Ozoliņš. Nu, domājums, ka te viss pagaidām nomierināsies. Mēs dodamies pārtraukumā un ar nepacietību gaidām spēles trešo periodu. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no Elvī. Elvī par savējiem.
have spent 10 years innovating to create the ultimate floorball stick. Every day, your performance in mind. Every day, more goals in mind. Ready to be challenged. Es ļoti daudz paralēlas vēlku skatoties uz Luka Banki darbībām, gan šeit čempionātā, gan pirms tam ar Bobu Hartli. Un man liekas, ka viņš ir tāds cilvēks savā ziņā, es nesaku, ka tas ir labā vai sliktā ziņā, bet cilvēks divām sajām, ka viņš ir viens cilvēks komandas iekšienē ģērbtuvē, un viens viņš ir publiskajā telpā pavisam kaut kas cits. Tu varētu tam piekrist, ir tas tā? Jo Hartlis tiešām tāds bija izteikti, un man liekas, ka Banki arī ir tieši tāds pats. Nu, es nemāku pateikt, kāds bija Hartlis, nu, tomēr tik dziļi garderobē man neviens nevaira. Par Banki, nu, es neteiktu, ka viņam divas sejas. Nu, viņš tāds ir, tā kā viņš ir intervijās, tāpat viņš arī ir ģērbtuvēs. Ļoti strukturēti, ļoti motivējoši, ļoti emocionāli, bet tas ir tikai viena puse, ko mēs redzam. Tas ir tas veids. Kā viņš uzmundrina, kā viņš pārdod to produktu, bet to, ko mēs neredzam, es arī biju rādījis arī treneriem, nu, kad tev pēc, viņš pēc tam atnes 21. Gadā vienkārši tādu grāmatu, nu, grāmatu ne, bet pierakstu tādu kā nu, burtnīcu, nekluži ne, viņi tādu klādi, kur katras treniņš, katra detaļa, katra pārdomāta lieta, un tad tu saproti, nu jā, ka... Viņš ir nenormāli prasīgs pret sevi, viņš ir nenormāli prasīgs pret pārējiem. Līdz ar to skaidrs, ka mēs nevaram nodrošināt viņam nu, vislabākos apstākļus, kā tu varbūt citas federācijas, bet viņš arī saprotošs. Un nu, līdz ar to, ja viņš kaut ko prasa, es zinu, ka tas ir tikai tāpēc, lai mēs sasniegtu labāku rezultātu. Mm-hmm. Tā kā nu, viens, ko mēs redzam, kā viņš intervijās runā, bet otrs, kādu viņš darbu iegūda, varbūt, kad viņš nav pie kamerām, un tas ir ļoti smags darbs, ļoti detalizēts darbs. Un es domāju, ka tieši tas nesa tās uzvaras, jo nu, mēs redzam laukumā, jau komanda skrien, jau pulkstens ir aizgājis, bet to, ko viņš izdara, katru detaļu ieliek iekšā pirms tam, nu, tas ir pavisam, pavisam cits stāsts. Jā. Sirs nav liepē sēli. Vējs tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. We'll be right back.
spēlē, kur vēl divas minūtes līdz trešās trešdaļas sākuma LV Floorball līgas regulārās sezonas spēlē starp Lielvārdu Fatpēpu un Ķekava RB un B. Pēc diviem periodiem 4-3 vadībā viesi no Ķekavas, bet otrais periods daudz notikumiem, daudz noraidījumiem un arī vairākiem vārtu gūmiem. Katra no komandām gūpa diviem vārtiem šajā periodā. Redzam pirmos no tiem, ka Tūtāns labi atroda Marisu Giņko, kurš pieslēdzies uzbrukumam. Giņko uzreiz atdod apakaļ Oskaram un Osis met bumbiņu vārtos. Tajā mieklī tiek panākts 2-3. Pirms tam gan vēl Markus Januševskis gūva vārtus panākot 3-1. Tūtāns panāca 2-3. Un šeit epizode, kad komandas spēlē 4-4. Un vārtu gūms Tomam Gredzenam, kurš panāk 4-2. Nu, tajā miklī gan jau komandas spēlēja pilnos sastāvos, bet tas vēl nebija pēdējais vārtu guvums. Vēl vieni vārti Nikam Blumfeldam. Šeit redzam pirmos vārtus, kurus Markus Januševskis gūt. Tas bija 3-1 par labu Ķekavai. Tas bija perioda pašā ievadā, bet pēdējie vārti trešdaļā tika gūti cīņas. 34. Minūtē, kad Oskars Tūtāns izdara metienu, te bija vārtu stabs, bet šeit Tūtāns piespēlē Nikam Blumfeldam un Blumfelds triec bumbiņu vārtos 4-3, bet trešo periodu Niks Blumfelds sāks uz noraidīto spēlētāju soliņu. Viņam vēl divas pilnas minūtes skaitliskais mazākums, jo periodu izskaņā 2 minūšu sodu nopelnīja Endijs Umberts Barros, kamēr Niksa Blumfelds par bīstamu spēli tika pie 4 soda minūtēm. Līdz ar periodu beigām iztecēja Barrusa soda laiks. Blumfeldam vēl 2 minūtes uz sodīto soliņa. Nu, otrā perioda izskaņā sākās vēl tāda paliela pagrūstīšanās. Redzēsim, kā ritēs trešais periods. Vitalijs Skrenzovs kaut ko pateica Ķekavas trenerim, rādot uz tablo. Grūti man pateikt, ko viņš varēja skaidrot. Tad vēl 2 pilnas minūtes vēl Nikam Blumfeldam soda laiks. Nu, vajadzētu būt bez vienas sekundes, divas minūtes. Kā vienu sekundi ātrāk Blumfelds visticamāk varēs nākt laukumā. Pasūtē bumbiņu Ķekava. Orsta met pāri visam laukumā bumbiņu pie Kirilko. Vēl viens mēģinājums viesiem nostāties vairākuma izspēlē un vēl viena kļūda labi atkal spēlē. Kārlis Degins. Tiesneši pārliecinoši rādīja, ka bumbiņu pienāksies Ķekavai. Ļoti šokēts par to bija Kārlis Degins un soģi nolemj nozīmēt strīdes izspēli. Bumiņa tik un tā nonāk pie Ķekavas. Jansons, Laugalis un Melgailis met garām vārtiem. Ko tālu pa gaisu pāri visam laukumam. Netiek savins pie bumiņas, lai tiktu pie sava vārtu gūma. Šovakar Armands joprojām sausā. Melgailis, Laugalis, vēlreiz Melgailis. Laugalis saspēlējis aizsargu savā starpā. Tik iesaistīts Ķeirāns, Tomam atkal tehnisks brāķis. Bumiņa tiek pazaudēta. Un Orste jau mazākumā dodas uz priekšu. Giņko
Vienkārši sit bumbiņu pēc iespējas tālāk. Tā ir drošāk Lielvārdai šajā konkrētajā epizodē. Bet nu skatās, ka kopumā Lielvārdai ir jādomā, kā atspēlēt vienu vārdu deficītu. Un teicu, ka Bankonam ir ļoti vājas bija bilances spēles otrajos periodos. Neko krasi neizdevās uzlabot nevienai, ne otrai, jo šovakar abas nospēlēja neizšķir spēles otro periodu, gūstot par diviem vārtiem. Blumfelds ir apakaļ laukumā, komandas spēlē pilnos sastāvos. Niks uzreiz traucas pretuzbrukumā, bet neizdodas viņam atbruņot Barrusu. To pašu spēlētāju pret kuru tika pārkāpt noteikumu periodu izskaņā. Mainās abas komandas. To nedaudz tiek arī noslāpēts spēles temps. Pavlovs. Vārdi ilgstoši saspēlējis savā laukuma pusē. Neveiksmīgi nemēģina nogādāt bumbiņu vārtu priekšā. Bumbiņa tiek pazaudēta. Un jau Sirmelis var uzsākt savus komandas uzbrukumu. Degins nācis laukumā šķiet pirmo reizi šovakar. Spēlējot 5 pret 5 uzreiz viņam problēmas. Bumbiņa tiek pazaudēta tū saviem vārtiem. Tāpēc arī Raivo Simpsons ar 15. Numuru. Krists Bitenbinders ar 98. Numuru nākuša laukumā. Tā kā iesaistas svaigus spēkus Ķekava cīņas trešajā trešdaļā. Neizsniedzās līdz bumbiņai Žuks. Žuks pret Giņko. Daudz gadus kopā pavadījuši plecus pie pleca. Tutāns un noteikuma pārkāpums Januševskim. Tiesneši paceļ roku. Kārkliņš uzreiz uz rezervistu soliņu dodās Lielvārda. Spēlē formātā 6 pret 5. Savinskā sastais spēlētājs izlēc laukumā. Bet neizdodas nokontrolēt bumbiņu. Un Lielvārdai trešā iespēja šovakar. Un 8. Visā čempionātā spēlēt skaitliskajā vairākumā, vai būs beidzot pirmie vārdi, spēlējot formātā 5 pret 4. Vienreiz atkārtojumā noteikuma pārkāpuma brīdi. Un šodienas trīs vārtu autors dodās uz sodīto spēlētāju soliņu. Savins Blumfelds metiens garām vārtiem. Bumbiņu uzlec uz vārtu tīkliņu, to izteksē Mihailovskis. Savins. Blumfelds iziet bumbiņu līdz Savinam. Metiens gan Armandam nepadodās. Nu, pirms gada, kad abas komandas tikās šeit savstarpējā spēlē, tieši Armands Savins guva uzvaras vārtus. Uzvaras vārtus gūstot vienu sekundi pirms papildlaika beigām. Toreiz ar 4 pret 3 uzvarēja Lielvārda. Atbildes spēlē Ķekava savās mājās uzvarēja ar 5 pret 4. Uzvaras vārtus gūstot pusotru minūtu pirms pamatlaika beigām. Blumfelds. Savins. Giņko. Laugals labi nospēlē aizsardzībā. Un Lielvārdai nedienas ar vairākumu turpinās. Šeit Ķeirāns uz skrien virsu. Kārkliņam bumbiņa būs. Lielvārdi pēc pēc rīcībā viņiem vēl
48 sekundes. Skaidrs, ka vairāk Maķērans saķērs roku, dodās uz rezervistu soliņu. Viņai tālāk malēts Barus. Man kādumā pēdējo epizodi. Nebija tur noteikuma pārkāpums no vārtsarga puses. Blumfelds, Savīns. Vēl pusminūte vairākums Lielvārdai. Pagaidām nekas sevišķi bīstams nav sanācis. Pāris metieni no distances, kas pārsvarā visi tiek bloķēti. Vēl viens mēģinājums mainiekiem Tutāns. Elovskis. Tutām neizdodās metiens. Jansons dabū bumiņu pār laukumu centra līnijai, bet ne vairāk. Savīns. Labi, Ķērāns nospliekuši atgriezies laukumā un arī Januševskis atpakaļ laukumā. Lielvārdi nerealizē arī šo skaitlisko vairākumu, un joprojām viņiem vairākuma realizācijas procents apaļa nulle. Januševskis koķetē ar vēl vienu noraidījumu cīņā ar Blumfeldu. Tiek no saržģīt situācijas ārā Januševskis, Ķērāns. 3-1 piespēle, Jansons vēl viena ekstra piespēle. Un būs noteikuma pārkāpums vārtsargam pret Laugali. Bet šķiet, ka Jansonam pašam šoreiz vajadzēja izpildīt metienu. Sekoja vēl viena ekstra piespēle. Redzam Januševskis pa gaisu tāla piespēle. Nepārķer bumiņu Savīns, Ķeirāns piespēle Jansonam. Jansons atdod atpakaļ. Nē, nevis vārtsargam, bet Giņko būs noteikuma pārkāpums. Viņš iegrūda pretinieku spēlētājus savā vārtsargā. Un vēl viens vairākums Ķekavas komandai. Daudz noraidījumi, bet tagad bīstama soda izspēle iepratim Lielvārdas vārtiem. Kā teica Vitālis Kenzo, vidē 10 soda minūtes spēlē Freimanim 6. Šodien jau 24, ja pareizi esmu saskaitījis. Neizdodās uzreiz gūt vārdus, bet ar atkārtot mēģinājumu. Toms Gredzens gūsta vārdus, atslābinās Lielvārdu Fatpipe komanda, kad ir izdevies bloķēt pirmo metienu. Un atkārtots mēģinājums. Un Toms Gredzens otrie vārti viņam šovakar. Un Toms turpina būt karsts šīs sezonas ievadā. Ķekava atjauno plus 2 uz rezultātu tablo. Lūkosim vēlreiz atkārtot tieši Gredzens tas, kas ievada bumbiņu spēlē. Uz Kleistrovu, Kleistrovu metienu atsit. Vēl viens metiens kaut kur bumbiņu iestrēkst, bet tā vēlreiz atlec pie Toma Gredzena. Pirmo metienu tātad bloķē viens aizsargs, otrs aizsargs, bet trešais metiens ir rezultīvs un mainiekiem atkal mīnus 2 uz rezultātu tablo. Nebūt ne pirmo reizi šovakar. Ertmanis. Pa kreiso malu. Kaspars mediens atsit Kirilko. Nu, Kirilko arī sev ir pieteicis kā potenciāli labākais spēlētājs komandā. Ja nospēlēs arī atlikušās minūtes līdzīgā stilā. Nu, protams, arī Markus Januševskis ar trījiem vārtiem arī ir nopietnas kandidāts, bet nu, Rēnis ir ļoti daudz šodien paveicis. Jo mētiena attiecība ir graujoši par labu Lielvārdai šajā spēlē. Jā, vismaz tā, ko saskaitīs sekretariāts.
Nemme individuāli tiek vaļā no diviem sedzējiem. Savins. Nu, Savins tiek ļoti šodien uzmanīts. Nu, šķiet viena tāda patiešām laba epizode bija Armandam Savinam. Kad neizdevās atzīmēties ar vārtu gumu, pārējās reizes viņam Allašu priekšā bijis pretinieks, kas mētienus bloķējis. Jansons pārķer bumbiņu. Šķiet tā bija domāta piespēle ķērānam, bet nesanāca. Un bumbiņa lēdām aizripoja līdz pretinieku komandas vārtu vīram. Tāda metiena bloķē Kleistrovs. Barus aizvārtē. No Kleistrova bumiņa atstājas laukuma. Tūdēļ būs jau puse no trešā periodā izritējus. Mainieki nevien nav spējuši atspēlēties, bet nonākuši vēl lielākos mīnusos. Un noteikuma pārkāpums par bloķēšanu. Divu minūšu sots Endijam Kleistrovam. Endijs atvainojās Nikam Blumfeldam, bet no, jebkurā gadījumā viņš savu komandu atstāja mazākumā jau ceturto reizi šovakar. Kaut kad jau lielvārdē ir jāgūst tie vārti skaitliskajā vairākumā. Vai tas notiks nākamo divu minūšu laikā? No mainieku perspektīvām raugoties, tas būtu vairāk nekā vajadzīgs. Kailovskis iziet bumbiņu līdz Savinam, bet metiens atkal nenonāk līdz vārtiem. Armanda izpildījumā. Tutāns aizvārtē. Tutāns var arī iecilāt bumbiņu no aizvārtas. Minūtu pagājusi, nekas neveidojās lielvārdē arī šajā vairākumā. Un tagad Mihailovskis individuāli beidzot atslēdz vārtu rēķinu. Gan sevi individuāli, gan komandai kopumā šajā sezonā spēlējot vairākumā. 4-5, 50 sekundes, nekas vairākumā nesanāk. Un tad Sandis ņem iniciatīvu savās rokās un raida bumbiņu vārtos. Ticamāk, ka Reinis Kirilko neredzēja mētienu brīdi. Viņam priekšā Klaus Jansons. Un mums atpakaļ intriga, atpakaļ vienu vārtu spēle. Redzēns. Un aizdodas ķekavai iziet no savas zonas. Saglabājot bumbiņu, tā nonāk mainieku rīcībā. Nema tiek paklupināts. Un atkal jāuzkopja grīdas segums. Arī bumbiņu puikām šodien darba netrūkst. Didis Nema mūsu ekrānos. Tieši pret viņu tiek pārkāpt noteikumu pēdējā epizodē. Un
Savienmetiens kārtējo reizi tiek bloķēts. Neveiksmīgi ievada mainīgi bumiņu spēlē un pie tās Barus. Paulos pārāk agresīvi iet virsū Tomam Gredzenam un pārkāp noteikumus. Degins, tas, kurš Renāts uzsāka Ķekavs uzbrukumu. Tagad brālis pret brāli, manuprāt, pirmo reizi šajā spēlē laukumā, abi divi vienlaikus. Hertmans, Renāts Degins, Sirmelis met. Bumbiņu vārtu priekšā, tā pie lielvārdas spēlētāja Mihailovskijs. Viens pret trijiem, bumbiņa tiek pazaudēta. Hartmans krīt, tiesneši rāda, ka nav pārkāpums. Grünbergs. Grünbergam abās pirmajās spēlēs vārta gums. Šodien maz Gvido ir bijis laukumā. Hertmanim pārkāpums divciņā ar Fritsonu. Nepilnas 8 minūtes līdz pamatlaika beigām. Blomfelds. Laukums stūrī, tur Tūtāns. Oskars spēlē ar Giņko, Marisa metienu bloķē Jansons. Bet Tūtāns neļauj ķērānam aizskriet pretuzbrukumā. Mirkli vēlāk no Januševska, bumbiņā atstāja laukumu. Kārtējs metiens, kas iestrēkst Ķekavas aizsardzības blokā. Jansons. Jansons šodien šķietam maz uzņemās iniciatīvu pats. Vairāk meklē partnerus. Tūtāna metiens Kirilko atsit, bet nenofiksē bumbiņu. Mirkli vēlāk gan to iegūst savā kontrolē, lai gan to ir draudīgi vārdu tūmā. Jau centās pie spēles priekšmeta tikt Giņko. Un pamatīgs atbalsts mainiekiem tribīnēs. Arī Ķekavas fani cik vien var atbalsts savējos, lai gan viņš neapšaubāmā mazākumā. Neme. Bet viņu Barus. Barusam nāk tālkā Orste un pa diviem dīdzes tiek atbruņots. Sešas minūtes līdz pamatlaika beigām. Ķekavas interesēs ir vairāk pieturēt bumiņu. Pazaudē Saviņš nūju, to steidz izmantot Melgailis, izdrot labu metienu, kuru gan ar ķiveri spēja atvairīt Kārkliņš. Šeit Paulovs pārkāp noteikumus. Atkārtējumā Melgaiļa metiens. Lielvārds Vārtsargs uzdevuma augstumos. Vēl viens negaidīts metiens. Ar šo metienu jau Kārkliņam grūtāk tikt galā. Lai gan bija stūris spēle pie pretinieku vārtiem, atgriežas tuvāk saviem vārtiem, tādējādi vēl padedzinot sekundes. Nu jau es tikai nedaudz vairākā 5 minūtes viņam jānotur minimālais pārsvars pret čempioniem, bet te Kārlis Degins!
Kārlis Degins gūst vārdus Celtic ļoti principiālajā spēlē pret komandu, kurai viņš nebija vajadzīgs. Ļoti Kārlis šodien gribēja atzīmēties, un to viņš arī izdara. Un, kas vēl jau svarīgāk, spēj viņš panākt 5-5 neizšķirtu. Brīdī, kad līdz pamatlaika beigām paliek 5 minūtes, šeit nodriblē Kārlis un šķiet pirmo kļūdu manā skatījumā spēlēja pieļauj Rēnis Kirilko. Nu, bija izgājiens, var teikt, vienatnē pret vārdsargu, bet ne tas sarežģītākais metiens vismaz manā skatījumā no Degina puses, bet Rēnis ar to netiek galā un pēc ilgiem laikiem rezultāts ir neizšķirts. Jansons. Oi, tagad Klaus ņems instīvu vairāk saviem pleciem. Skaisti viņš otrā peridāra piespēle atrada Markus Januševski. Bet pats vēl ar precīziem metieniem nav atzīmējies. Paliks bumbiņu ķekavai. Keirāna metiens labi darbojas Kārkliņš vārtos. Stukanam izdodas saglabāt bumbiņu piespēlu Paulo un pretējā malā jau Savins deg žurē. Paulos pats paslīd un pazaudē bumbiņu. Januševskis. Spēlēt stūrī Ķeirānam, tas īsti neizdodās, un bumbiņu tiek pazaudēt. Skaisti spēlē Savins, noliekot uz dēļiem. Januševski piespēlē Didzim Nemem, Nemes metienu bloķē Laugalis. Vai komandas mums otro gadu pēc kārtas savstarpējā spēlē Lielvārdē sarūpēs papildu laiku. Tāda iespēja tiešām pastāv, jo nu jau mazākā 4 minūtes līdz pamatlaika beigām. Kļūdās tagad Degins, kurš tikko bija varonis, bet partners nāk tālkā Blumfelds. Paliek bumbiņa mainieku rīcībā, Nika metienu bloķē Melgailis. Ar labu pīruetu Niks Blumfelds tiek vaļā no diviem pretspēlētājiem, bet metiens tomēr tiek bloķēts. Atkal jāuzkopi grīdas segums. Bumbiņu puiki šaršiem būs noskrējušies nemazākā viens otrs laukuma spēlētājs. Diezgan karsts Lielvārds sporta zālē šovakar. Lai gan ārā jau tuvojās oktobris. Ārā silts, zālē arī silts un emocijas arī sakāpinātas pamatlaika pēdējās minūtēs. Beidzot cīņa var atsākties. Blumfelds atrod Tutānu, Oskaru metiens tiek bloķēts. Bumbiņu lēkā vārdu priekšā, tā pie Kirilko. Nu, Ķekava maču lielāko daļu bijusi vadībā. Tagad pārsvars izlaists. Jāmēģina pārslēgties uz
nopietni to, ka atkal ir jāgūst vārti, lai tiktu pie uzvaras. Degins, Kārlis Degins, vēl viens mēģinājums aizskriet. Šoreiz bumiņi tiek pazaudēti centra zonā. Anušauskas spēlē ar Laugalim. Laugalis neveiksmīgi piespēle. Un Jānsonam tiek fiksēta spēle ar augstu pacelt nuļu, bet tādēļ, ka partnerim neveiksmīga darbība. Tūdaļ jau sāksies pēdējās divas pamatlaika minūtes. Saviņas nepieņem piespēle. Bet Neme labi pacīnās un bumiņ joprojām pie mainiekiem. Stukāns metiens bumiņa vārdos! Kārlis Stukāns gūst vārdus un liela vārda Fatpai. No 3-5 panāk jau 6-5 savā labā. Brīdī, kad līdz pamatlaika beigām paliek precīzi 2 minūtes. Klausos Oliņš zibenīgi pieprasa 30 sekunžu pārtraukumu. Spēles gaita trešajā periodā pamatīgi kūleni apmetusi. Mēs vērojam atkārtumā vēlreiz epizodu, kur noteikti jāuzteica Dīdis Neme par spēli aiz pretinieku vārtiem. Izcīna viņšu bumbiņu un jautājums, vai viņam būs piespēle, vai tur vēl paspēja pieskarties arī Armands Savins. Tas varbūt nav tik būtiski, bet Kārlis Stukāns gūsta vārtus un mainieki ir priekšā. 6-5 Kārlim. Tas ir pirmais rezultatīvs punkts šajā sezonā. Bet cik ļoti svarīgs. Kā teicu, pagājušajā sezonā divas ļoti spraigas spēles starp abām komandām. Abās uzvarēja mainieki ar minimālu pārsvaru. Šeit lielvārdē mainieki uzvarēja papildu laika pēdējā sekundē. Minūtes pirms pamatlaika beigām, bet tie tikai iespējams ir uzvaru nesošie vārti, jo viesiem vēl ir šīs te pašas 2 minūtes, lai atspēlētos. Jārmanam Savinam ieskaitīt rezultīvu piespēli. Kā teica, Savinam 6 spēlēs pēc kārtas ir bijuši vārti. Šodien vārti nav, bet ir rezultīvu piespēlētāji Blumfelds. Nepieliek punktu spēlē. Reinis Kirilko notur savējos vēl cīņā. Lielvārdi, protams, mēģinās spēlēt pretinieku laukuma pusē ar bumbiņu, lai nevar Ķekavu veikt vārtsargu nomaiņu pret 6. Laukuma spēlētāju. Tagad gan bumbiņi tiek pazaudēti un Kirilko dodās uz rezervistu soliņu. Ķekava, spēlējot 6-5, mēģina glābt spēli, kuru viņa maču lielāko daļu kontrolēja. Laugalis, gandrīz Tutāns pārķer. Ķeirāna metiens bloķē to Degins. Esmu diezgan droši, ja nekas vairs spēlē nemainīsies tieši Degins. Saņems balvu kā labākais mainieku komandā. Un sākās pamatlaika pēdējā minūte. Bumiņu joprojām pie Ķekavas. Laugalis kļūdās piespēlē un Savins met tukšos vārtos, bet aizmet garām tiem. Pats gan Armands atkal atgūst bumbiņu. Neme met, atvaira Nemes metienu Niks Blumfelds, jo Niks gribēja šodien 3. Vārtus spēlē, un tos arī viņš gūst. Un lielvārda 7, Ķekava 5, brīdī, kad līdz pamatlaika beigām 40 sekundes laukumā lido. Viena cepura, 3 šalles, vēl kāds apģērba gabals. Cepuras šoreiz diži nelido laukumā, bet tas nav tas būtiskākais. Varam redzēt, kā diži Nemes metienu atvaira Niks Blumfelds, lai pēc tam pats iemestu tukšos vārtos un panāktu 7-5. Mainieki ļoti tuvu
savai otrai uzvarai šajā sezonā. Nu, līdz ar to Kārlim Deginam ļoti nopietnas konkurence uz labākā spēlētāja balvu. Katrā komandā mums šodien ir pa vienam vīram, kas atzīmējies ar trim rezultīviem metieniem. Un kas par vārtu guvumu šeit Klāvam Jansonam? Ja ar normāliem metieniem nekas nesanāk, tad Kārlis ar nosnēto pusi uzsit pa bumbiņu un tā nodevīgi ielido mainieku vārtu tīkliņā. Un mums spēle joprojām dzīva. Vēl 29 sekundes jāspēlē. Ķekava gūst sestos vārts. Tad nesanāk normāls metiens un tad vienkārši uzsit pa bumbiņu. Un tā atrod ceļu vārtos. Jansonam pirmais vārtu gūms šovakar. Liela vārda uzvar ļoti svarīgā. Strīdus izspēlē. Degins izmet bumbiņu ārpus laukuma. Kas notika Ķeirānam šajā epizodē? Vai pats paslīdēja, vai trāpīja viņam Kārlis? Nē, šķiet, ka tur Kārlis Degins galīgi nebija vainīgs paslīd pats Toms Ķeirāns. Ne pirmo reizi šovakar. Bet varēs viņš turpināt cīņu. 27 sekundes līdz pamatlaika beigām. Bumbiņu pie Ķekava RB un B komandas. Liek piebilst, ka viesu vārti ir tukši. Melgaida metiens, bumiņu lido garām vārtiem. Pirmais pie tās Blumfelds, 1-2. Viņš laukums stūri izspēlē Savinam. Savins gandrīz iemet savos vārtos, bet tiesneši fiksē atspēli vārtsargam. Un soda izspēle pie pašiem lielvārdas vārtiem. Jansons, turpat arī Gredzens, kuram arī divi vārti šovakar. Jansons nesaprotās paši Ķekavas spēlētāji, bet lielvārdieši arī pārāk agresīvi iet uz bumbiņas pārķeršanu. Un vēl viena soda izspēle. Ķekavai atkal bumbiņu puika laukumā. Vēl 13 garas 13 sekundes spēles pamatlaikā. Un kamēr bumbiņu puika kārto laukumu, pateikšu, ka jau rītdien nākamā spēle. Valmiera Betsēf uzņem Cēsu Lekeringu. Atkal ļoti principiāls mačs un arī tas pieejams TV4 un Sportscentrs.com. Bet skatāmies, vai Ķekava izglābs šo spēli. Ķeirāna metiens bumbiņu pie Kārkliņa. Viņš met prom, kļūdās Kārkliņš. Melgailis met, metiens tiek bloķēts. Vēl Ķekava ir iespēja sasteidz lielvārdas vārtsargs. Doda Ķekavai vēl vienu iespēju izglābties. Bet te kļūdās Januševskis. Un tas gan ir viss. Kas par cīņu šodien Lielvārdē? Jau otrā tāda cīņa šajā sezonā Lielvārdē. Un otro reizi mainīgi laimīgi nosargā minimālu pārsvaru. Šūpolis viņiem bija mājas spēlē pret Valmieru. Šodien netika liela šūpolis. Gandrīz visu spēli atradās iedzinējos, bet beigās tomēr viņi nospiež Ķekavu un tiek pie savas otrās uzvaras. Un ar 6 punktiem vismaz līdz rītvakaram pakāpjās uz turnīra tabulas otro pozīciju. Atpaliekot tikai no FS Masters Ulbruka Ķekavai joprojām paliek 2 punkti un 8. Vieta čempionāta kopvērtējumā. Nu, kas būs labākie spēlētāji? Vai triju vārtu autori Niks Blumfelds un Markus Januševskis? Vai tomēr kāds cits? Nu, Ķekavai Markus Januševskis ir labākais. Reinskivilko
55 minūtes aptuveni, manuprāt, bija labākais ķekavai, beigās nedaudz salūza. Bet Lielvārdu Fatpack komandā, kā to varēja paredzēt, Kārlis Degins pret sev teikt principiālo ķekavas komandu saņem balvu kā labākais savā komandā. Apsveicam abus labākos šajā spēlē, apsveicam Lielvārdas komandu ar uzvaru šovakar. Un tiekamies nākamajās floorball spēlēs. Šo spēli kopā ar jums vērojies Dāvis Dedumets un sāku jums visu labu. Tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no LV. LV par savējiem. We have spent 10 years innovating to create the ultimate floorball stick. Every day, your performance in mind. Every day, more goals in mind. Ready to be challenged.